Vēl kuplākā skaitā nekā parasti svētdienās šodien gan Rīgas ielās, gan arī citviet Latvijā var manīt ģimenes ar bērniem. Atzīmējot Starptautisko bērnu aizsardzības dienu īstenots dažādas sociālas akcijas, un tāpat arī vecākiem kopā ar savām atvasēm bija iespējas piedalīties dažādās izklēdējošās, izglītojošās un arī sportiskās aktivitātēs. Bērnu aizsardzības dienas norisē galvaspilsētā seko līdzi Aneta Bērtula. Rīgas velomaratonā šodien uz starta stājušies gandrīz 3000 riteņbraucēji, bet nemaz nedaudz mazāk dalībnieku turklāt pa visu Latviju ielās devušies lielajā ratu braucienā. Daudzas māmiņas, kas šodien satikušās Vērmanas dārzā, jau vienu otru pazīst. Viņu starpā izveidojies tāds kā neliels sociālais tīkls, kur dalībnieki iedalīti pēc dzīvesvietas rajona, bērniņa vecuma un pat dzimšanas mēneša. Katram mēnesim nav krāsas, ir par dzīvojamiem rajoniem, bet lai mēs zinātu, kad par tiem visiem rajoniem nepazūst aprīļa māmiņas, tad mēs uztaisījām savu to atpazīšanas zīmi. Mēs jau esam atraduši jaunus draugus faktiski, jo sākumā man bija pilnīgi cits draugu loks, un tagad ar citām jaunajām māmiņām, ar ko iet kopā. Mēs jau formā sazinamies, parasti ar savu rajonu māmiņām, un jau saplānojam, kā cikos iest, cikos iziet. Māmiņām un ratiņiem jau pilnīgi tāda sava sabiedrība ir, kā vai tēti arī runājās savā starpā. Rati. Jā, noslēgtāk. Jā, drīzāk, kad satiek kāds cilvēks, kur ir, nu nezinu, varbūt skraida mazais pa parku, ierauk kādu draudzīgu suni, un tad drīzāk sarun izveidojas tā nekā savādāk. Tie, kas jau izskāpuši no ratiem un iet mammai un tētim pie rokas vai biežāk gan skrien pa priekšu, visas dienas garumā turpat Vērmanas dārzā varēja piedalīties dažādās atrakcijās bērnu Eiropas karnevālā. Tagad mēs krāsojam kaķi. Šodien mums ir daudz kaķu, puķu, suņu un taureņu. Pastāsti, ko tu gribēsi sev uz sejas? Es gribēšu Bisbis mālīti. Kāpēc tā? Tāpēc, ka Bisbis mālītis var lidot. Ja otro gadu pēc kārtas bērnu aizsardzības dienai par godu īpašs pasākums arī Meža parkā mazais stiprinieks. 1. Jūnija diena ar karstumu gan nelutināja, tomēr rindas pie atrakcijām stiepās garas jo garas. Te ir putu atrakcijas un vēl tādas labākas slotu atrakcijas. Man vislabāk patika tur, kur ar tajiem minijomiem sita. Tas ir tavs? Jā, tā meiderīte. Tā ir māsa? Jā, meiderīte. Jā, viņam viens no sekļiem putniem un jāšauj to kaķeni, ka cūkam jādzāda. Kā veicās? Labi, bet dažreiz arī nokrīt vēl. Šodien Meža parkā tiešām var redzēt, ka skola ir beigusies un sākusies vasara bērnu lielākie svētki. Aneta Bērtula, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.